Re, viss ēters ir te! Blaumaņā Lūgas skrodardienas silmačos izrādīšana Nacionālajā teātrī šoreiz var vērot arī Latvijā dzīvojošie ukraiņi. Leģendāro Lūgu iztulkojas ukrainiete Līna Meļņika, kura pati te radus patvērumu no kara šausmām. Plašāk stāst Judīte Čunka. Pārgads kārtu Jānīts nācā Līgo, Līgo, savus bērus apraudzīti Līgo. Ukraiņu skatītājiem izrādes tulkojums būs dzirdams austiņā, un tas skanēs tulkotājs Līnas Meļņikas balsī, kura sekos Silmaču saimes izdarībām pie monitora aiz skatuves. Jums ir gārumzīmes, ja, un tas, kad ir nu, tā kā skaņi ir tā kā gāri, nu, tā ir ļoti skaisti, man ļoti patīk. Man bija liels izaicinājums, lai to pārtulkotu labi, lai ierunātu, ja, tu lūgu, jo tad ja atrast tādi vārdi, ja, lai tā kā, lai būtu tas ritms, ja, tas pats ritms, kā latviešu valoda. Ja, bet ukraiņu valoda tur ir tā kā garāki teikumi un garāki vārdi nekā latviešu valoda, bet tas nebija viegli. Sākumā man bija bailes, es agrāk gribēju pārtulkot lūgu. Ja, bet mums ukraiņu valodā Rauļa Čilačāva pārtulkoja nu, dažus latviešu klasisku literatūru, ja, tā kā Raiņa, Aspāzijas, Čaka darbus. Un viņiem ir ļoti, ļoti labi un skaisti tulkojumi. Un, nu, tā kā man bija mazliet bail, ka es to nu, tā kā varēšu pārtulkot sliktāk, ja, ka man nebūs tik labs tulkojums, bet tagad nu, man liekas, ka nu, ir labi. Tulkotājiem psiholoģa Līna Meļņika kopā ar mammu pārcēlās uz Latviju pirms vairākiem mēnešiem, uzreiz pēc kara sākuma Ukrainā. Latviešu valodu Līna sāka mācīties pirms vairākiem gadiem. Viņas tulkojumā ukrainiski jau lasāms Nora Sikstenes romāns Mātes piens, Māras Zālītes romāns Pieci pirksti, arī Jāņa Akurātera stāsts Degoša sala. Meļņika veidojas arī teātra izrādi ukraiņu valodā par Rainu un Aspazīju. Man vienkārši ļoti patīk tā valoda. Jā. Kad es tā kā dzirdēju apkārt latviešu valodu, man tā likas tā kā dziesma, ļoti skaista. Jā, un nu, man bija interese mācīties kādu valodu. Es domāju, ka tā varbūt būtu franču valoda, bet jā, man tik patīk latviešu valoda. Ka, un neviens tā Ukraina nerūna latvijski, nu tā kā nu, ukrainiem, jā. Līna Meļņika ir radusi ikdienas mieru Latvijā, taču ne sirds mieru, jo karš Ukrainā turpinās. Man Ukraina ir radi, jā, un es visu laiku par to domāju un domāju par saviem radiem un tā kā, kā palīdzēt cilvēkiem tur Ukraina un kā palīdzēt bēgliem, jā, īpaši bērniem, ukraiņu bērniem te Latvijā. Kā saka tulkotāja, arī ukraiņiem ir Jāņi. Tie ir Ivana Kupala svētki, ko svin 7. jūlijā, un tradīcijas ir līdzīgas kā latviešiem. Judīte Čunka, Ilze Strenga, Latvijas televīzija.